Man tāds sajūta, ka jūs pietiekami bieži esat spēlējuši un labi ir gājis. Tas, ka ir pietiekami labas spēles bijušas viņam, tas iedod pārliecību vai kā ir jums pašām? Jā, nu viņas ir mums interesanta komanda, jo mēs ar viņām tuvu pie 20 reizēm esam spēlējuši, bet no tām 20 reizēm esam viņas uzvarējuši tikai 3. Bet mums ļoti daudz trešo seti bija. Jā. Tā kā mēs, ko iemācījāmies šogad, ka nevajag aizvilkt līdz tam trešam setam, labāk 2-0 viņus mēģināt kaut kā paņemt. Bet mums patīk ar viņām spēlēt. Es tā domāju, ka mēs jau tik daudz spēlējam, ka mums bez vezvēja tāds, nu atkal jūs, un davai uzspēlējam, un vienmēr ir forši. Pats galvenais, ko viņas jau ir izdarījuši, viņas ir nomierinājušās. Pirmā spēle viņas noteikti bija pārnervozējušās, anervozējušās, tīpaši Tīna nebija savā ādā. Jā, Naistja faktiski spēlē stabili jau no pirmās spēles. Nu, ja meitenes izslēdz šo nervozitāti ārā, tad tas kopējais meistarības, fizikalitātes, atlētisma, cīņas par apjoms, jā, ir ļoti labs viņām. Tik labs, ka viņas var vinnēt jebkuru komandu konkrētajā dienā. Es atļaušos apgalvot jebkuru komandu. Treners jau ir kaut kādas nianses atkal atgādinājis vai vēl šovakar sēdēsiet, skatīsiet? Jā, nu mēs tikko treniņā izspēlējam dažas situācijas, kuras noteikti parādīsies rīt spēlē, bet par stratēģiju mēs runājam burtiski 20 minūtes pirms iesildīšanās, tā kā vēl šodien neko nerunāsim. Ko sagaidīt no tās Brazīlijas komandas, kas ir tās firmas zīmes? Tik daudz ir spēlētas, kas pirmais nāk prātā? Nu, viņas ļoti stipri sit. Būs daudz tādu bubumu, es domāju, bubumu vai Tīnas blokā, bubumu man, es maņošu aizsardzību, nu kadreiz arī iesatīs noteikti laukumā. Tad viņas vēl ir diezgan interesantas, jo viņas izskatās, ka ir ļoti slinkas uz laukumu. Viņas izstās, ka viņas knapi skrien, knapi kustās un tajā pašā laikā viņas ir tik efektīgas tajā, ko viņas dara. Un vēl es ceru, ka bloķētāji varbūt parādīs savu firmas zīmi, kur viņa uzņem volejbola bumbu ar krūtīm kā futbolistu un vai arī ar kāju nospēlē. Bet nu, tas ir tikai tādā gadījumā, ja mēs ar nesu viņai iedodam tādu bumbu. Likme ļoti augsta. Pretiniekos pasaules čempions, brazīlietis. Nu tad kuram pārim būs stabilāki nervi, kurš izšķirošajos brīžos, tajos svarīgākajos punktos spēs parādīt savu spēli, tas arī uzvarēs, bet to var izdarīt arī Latvija, Tīna Anastasija. Jūsu stiprās puses pret viņām tieši spēlē? Ai, nu, visas, pilnīgi visas ir mūsu stiprās puses. Tas arī man šeit ir, kāpēc mēs varbūt neesam tik parocīgas viņām, jo nav tāda viena lieta, kuru mums vajag vienkārši neutralizēt, jo mums, ja viena lieta nesanāk, tad mums ir 3-4, pie kurām varam griezties un mēģināt. Stabilitāte un tikai vienīgi stabilitāte bez ekstra nervozēšanas kļūdām. Pārējo viņas spēj, tā kā novēlēsim, lai tieši tas arī izdodas, jo viņas var. Viņas ir ļoti labi trenētas, viņas ir paši labi pastrādājušas, mums ir lielisks treneris Dēmiens Vojtāsiks. Mēs esam taktiski labi sagatavotas, tehniski, fiziski, mums ir talants, mums ir labi volejbola gēni, ja mēs varam uzlikt aizskriet tiesis. Tā kā mums ir viss, lai mēs izcīnītu uz lielākās uzvaras. Galvenais, protams, ir psiholoģiskā noturība šādos momentos. Ja? Kā jums kopā līdz šim patīk šeit spēlēt tieši šī arēna? Mēs to vizuālo redzam, bet varbūt ir kādas nianses, kas jums patīk, nepatīk? Nezinu, man liekas, ka viss ir fantastiski. Smiltis ir labas, skatītāji, fano, dzied, dejo, priecājas par skaistu volejbolu. Mums ir Eiffeltornis, man reāli nav par ko sūdzēties tieši šiem laukumiem. Jā, nu pats tieši laukums ir ļoti neitrāls. Viņam nav ne dziļas, ne cietas smiltis, nav tādi kaut kas specifisks, kas ir ļoti labi. Tas nozīmē, ka viss ir uztaisīts tādas norma robežās, standartizēts, lai katrs spēlētājs var vienkārši iet rādīt savu labāko spēli. Pats galvenais jautājums Nastjai, nu Miša ir klāt vai būs rīt no rīta, kā tur beigās ir? Viņš būs rīt no rīta ielidos, satikšu viņu jau ciemetā, ja viņš atbrauks un jā, un tad viņš fanos ar mūsu ģimenēm, ar faniem, kas atbrauks un draugiem, jā, būs forši. Būs tāda pludmales volejbola svētka atkal, vai ne? Viņi jau šeit notiek jau 2 nedēļas, tā kā tikai kulminācija tuvojas. Ko jums novēlēt? Veiksmi, izturību un spēju izbaudīt katru punktu. Es domāju, ko vajag tādu. Nu, mēs ar Tīnu iepriekšējā spēlē sarunājam, ka mums būs servas 4, kuras pārkritīs pāri tīklam. Tīnam sanāca viens ejs. Nu tad uzliksim mērķi atkal 4, lai dabūtu 2 vismaz. Lai izdodas. Paldies. Paldies. Tetererere! Sārau! Latvijā! Latvijā! Latvijā!
so famous on Washington.